Esiet sveicināti, dārgie! Mūsu sērija ir velna viltības. Sātans no paša sākuma bija salīdzināms ar čūsku un bija pateikts, ka čūska bija visviltīgākā. Un viņa ar savu viltu bija stājusies pretim Ievai, pievīla viņu un līdz ar Ievu, līdz ar Ādamu, kad viņi krita, kad viņi pārkāpa Dievu gribu, kā Bībelē teikts, ka kad jūs baudīsiet no šiem te augļiem, jūs mirdami mirsiet. Tātad nonāks cilvēce nāvē. Kaut gan Dievs ir dzīvība. Dievs bija paredzējis, lai cilvēks dzīvotu mūžīgi. Bet tad, kad bija pārkāpta Dieva griba, notika nāve. Bet mēs kaut gan redzam no rakstiem, ka Ādams arī jau palika dzīvi. Kas tad nomira? Nomira gars. Un cilvēks pats to, ko viņam bija Dievs devis šo te varu, bija nodevis sātanam. Un tādā veidā cilvēks iegāja sātana zonā. Tātad caur nepaklausību, caur grēku atnāca šī te sātana valdonība cilvēka dzīvē. Un līdz ar Ādamu Bībelē teiks, ka visi mirst, bet ir dota mums brīnišķīga cerība, ka Jēzu Kristu mēs topam dzīve darīt. Mums ir grēku piedošana, mums ir atdzimšana no Dieva gara, un tāpēc šodien šis raidījums ir priekš tā, lai tu labāk saprastu, kādā veidā šodien es varu dzīvot zem Dieva rokas, zem Dieva aizsardzības. Un kas man ir jāizdara priekš tā, tātad kādi soļi, tātad Dievs ir izdarījis no savas puses soļus, bet kas man ir jāizdara? Jo dažiem liekas tā, ka es neesmu nedz ar Dievu, nedz ar sātanu, es esmu kaut kur pa vidam. Bet Bībele saka, ka nav vidus ceļa. Un ja tu šodien nekalpo Dievam, ja tu neesi zem Dieva rokas, tu esi sātana kalps, tu dzīvo tumsā, un tu esi pievils. Tātad sātans ir melis, un viņš tos melus ir iesējis tavā dzīvē. Un tev liekas, ka tu pats, kur ej, tur ej, tātad ko gribu, to daru, bet tā īstenībā nav. Ienaidnieka roka un viņa plāns, viņš visu kopē no Dieva, kā Dievam ir liktenis un viņam ir viss noteikts uz cilvēka dzīvi un ja cilvēks atdodās Dieva rokās, šis plāns tiek piepildīts viņa dzīvē, tāpat arī sātnam ir plāns uz cilvēka dzīvi un, protams, šis plāns ir uz ļaunu, kā ir rakstīts Jāņa 10:10, ka viņš ir nācis tikai, lai nozaktu, nokautu un nomaitātu. Tāpēc mums ir dota šī brīnišķīgā cerība, ka Jēzu Kristu mēs paliekam dzīvi. Un Jēzus ir teicis, ka esmu atnācis, lai dotu jums dzīvību. Un šī dzīvība un šī patiesība ir viņš pats. Un redz rakstīts Efeziešiem 2. Nodaļā no 1. līdz 10. pantam tā. Arī jūs bijāt miruši savos pārkāpumos un grēkos. Tas ir teikts par Efezes kristiešiem. Tad viņi bija visi tādi, kuros reiz dzīvojāt pakļauti šīs pasaules varas nesējam gaisa valsts valdniekam, garam, kas vēl tagad darbojas nepaklausības bērnos. Tad tas ir ļaunais gars, un viņš joprojām ir par visiem nepaklausības bērniem. Un rakstīts kopā ar tiem arī mēs visi reiz dzīvojām savas miesas kārībās, ļaudamies miesas un miesas prāta iegribām, pēc savas dabas būdami Dieva dusmības bērni, kā visi pārējie, tātad bijām grēcinieki. Gars bija miris un mēs bijām tā kā dzīvnieki, tikai pēc kārībām mēs dzīvojām nevis pēc Dieva gribas. Un rakstīts tā. Bet Dievs, tātad Dievs ir iniciators priekš tā, lai mēs būtu laimīgi, lai mēs būtu glābti. Bagāts būdam žēlastībā savā lielajā mīlestībā, ar ko viņš mūs ir mīlējis. Arī mūs, kas savos pārkāpumos bijām miruši, darīs dzīvus līdz ar Kristu. Žēlastībā jūs esat izglābti. Viņš iekš Kristus Jēzus un līdz ar viņu mūs ir uzmodinājis un paaugstinājis debesīs, lai nākamajos laikmetos Kristu Jēzu mums parādītu savas žēlastības un laipnības pāri plūstošo bagātību. Jo no žēlastības jūs esat pestīti ticībā un tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana, ne ar darbiem, lai neviens nelielītos.
Jo mēs esam viņa darbs Kristu Jēzu radīt labiem darbiem, kuros Dievs iepriekš sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Tātad te ir teikts par to ļauno pusi. Tātad bijām miruši. Bijām kā mirušas zivis, kuras peld pa straumi. Bet Dievs atnāca mūsu dzīvē un viņš izmainīja mūs. Viņš atdzīvināja mūs. Un vairs mēs neesam velna kalpi, kā rakstīts Kolosiešiem 1. Nodaļā un 13. Pantā. Viņš mūs ir izrāvis no tumsības varas un pārcēlis savu mīļā dēla valstībā, kurā mums dota pestīšana, grēku piedošana. Tad te ir teikts par to, ka viņš ir izrāvis. Tad viņš atnāca un viņš izrāva mūs. Bet kas bija no mūsu puses izdarīts, lai Dievs varētu to izdarīt? Mēs lūdzām piedošanu. Tātad bija grēku piedošana. Tad, kad mēs atzinām to, tad mēs pateicām, kungs, es gribu, lai tu vadi mani tālāk un lai tu man piedod visus manus grēkus un tu atnāc manā dzīvē un lai piepildās tavs plāns un tava griba, ne mans prāts, bet tas, ko tu esi paredzējis, lai tā viss ir. Un Dievs izdarīja brīnumu mūsu dzīvē, ka tagad mēs esam jau viņa valsts dalībnieki un mēs vairs nepiedaram sātnām, tāpēc šodien ir šī brīnišķīgā vēsts, ka Jēzus ir uzvarētais un par to mēs vēl runāsim, lai tas dziļi iet mūsu sirdīs, lai mēs varētu uzvarēt sātanu, lai sātans netur mūsu neziņā, netur mūsu šaubās, jo šis vārds tā ir tā patiesība, tā ir tā gaisma, pie kuras Dievs mūs ir atvedis, lai mēs varētu iet un lai mēs nekluptu. Dargais Tēvs, es ļoti lūdzu svētī šī cilvēka dzīvi un es ļoti lūdzu, lai viņš var savā dzīvē redzēt tavus varenos darbus. Ja viņš nav atdzimis no tava gara, es ļoti lūdzu dod viņam izsūdzēt savus grēkus. Un pateik, kungs, es ļoti lūdzu, tu paņem no mani no tums valstības un pārcels savu dēlu valstībā. Es gribu dzīvot zem tavas aizsardzības, es gribu būt tavs kalps, kalpot gaismai, nevis tumsai. Es ļoti lūdzu, Dievs mans palīdz, lai šī cilvēka dzīve ir apņemta ar tavu gaismu un ar tavu spēku. Es ļoti lūdzu, Dievs mans, pavadu viņu tālāk un dod viņam zināt tavu vārdu. Viss, kas ir dots mums Jēzu Kristu, lai tas viss ir šodien viņa dzīvē, lai viņš pie tā turās un tā, lai tu varētu viņu aizvest līdz savai valstībai. Es pateicos tev par visu, slavēju tevi Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī, uz redzēšanos.